Rīkojuma pavēles dokumenti par Krievijas armijas izvietojumu pagastos militāro objektu pārņemšanu. No šiem dokumentiem var spriest par karaspēka izvešanas gaitu un notikumiem. Šīs mapes kara muzejam savulaik nodeva Krievijas karaspēka izvešanas kontroles biroja vadītājs Ilgonis Upmalis. Karaspēka lielums vismaz 1992. un 93. gadā bija daudz lielāks nekā mūsu bruņoto spēku kopskaits, aizsardzības spēku kopskaits. Tā kā tas bija reāls drauds Latvijas, Lietuvas un Igaunijas neatkarībai. Šī neatkarība varēja tikt pārtraukt arī vardarbīgā ceļā, ja nu pēkšņi kaut kas notiktos. Sarunas ar Krievijas delegāciju ritēja smagi un vairāk kārt tika pārtrauktas. Krievija mainīja noteikumus un runāja ultimātu tonī. Tikko šeit nolaidās lidmašīna, ar kuru no Maskavas, pēc kārtējā sarunu raunda ar Krieviju, Rīgā atgriezās mūsu republikas delegācija. Tāds minimāls, man liekas, virzības priekš. Krievijas nostāja bija drusku citādāk. Viņa akcentēja galvenais ekonomiskos un humanitāros moments. Latvijas nostāja bija viennozīmīgi primāri armija. Viņas piedāvātie varianti mums nav pieņemami. Mēs pārliecinājāmies, ar ko mums ir darīšana. Un, diemžēl, neko labāk par bijušo padomu savienību mēs pie sarunu galda pretējā pusē neieraudzījām. Sākumā Latvija uzstāja, ka karaspēkam jādodas prom jau pirmajā neatkarības gadā. Tad līdz 1993. gada septembrim. Taču Krievija bija kategoriski pret. Krievijas puse teica, līdz 99. Gadam vismaz. Mums tas neapmierināja bez šaubām. Mēs iesaistījām mūsu strateģiskos partnerus. Rietumu valsts, pirmkārt, Amerikas Savienotās valsts. Kā ar viņu palīdzību šīs sarunas jau ritēja raitāk, arī uzspiežot tai pašai Krievijas pusē. Skaidrs, ka mums bija jāiet uz kaut kādiem kompromisiem. Un kompromiss bija Skrundas radiolokācijas stacija un Krievijas militāro pensionāru palikšana. Vienošanos par Skrundas lokatoru panāca ar ASV prezidenta Billa Clintona starpniecību, kurš šo jautājumu saskaņoja ar Krievijas prezidentu Boris Jeļcinu. Kā stāsta Guntis Ulmanis, vienu brīdi viņam uz galda bija trīs atsevišķu līgumu projekti par sociāliem jautājumiem, par repatriantiem, par Skrundas lokatoru. Krievija uzstāja, ka visi jautājumi jāietver vienā līgumā. Arī Amerikas prezidents man ieteica taisa vienā līgumā, jo var pēc tam rasties problēmas ar tiem atsevišķiem līgumiem. Un galvenais, ja mēs taisīsim trīs dažādas līgumas, pēc tam var manevrēt un tos līgumus dažādi veidā ietekmēt. Nu, īsāk sakot, piekritām parakstīt vienu līgumu par visiem jautājumiem un visām lietām. Līgumu par karaspēku izvešanu parakstīja 1994. Gada 30. Aprīlī Kremlī, Maskavā. Nosakot, ka karaspēkam Latvija jāatstāja pilnībā līdz 94. Gada 31. Augustam. Atsevišķas vienības izveda jau sarunu laikā, 1992. Gadā. Pādažu garnizonā ir izveidots pārsūtīšanas punkts. Šobrīd te bija pulcēti visi karavīri, kas Latvijā ieradušies dienēt no Kazahstānas. Viņi jau ir nosūtīti uz savu republiku. Un nav slēpjams arī tas, ka nākošā nedēļa 9. aprīlī visi karavīri, kas ir iesaukti no Ukrainas, atstās Latviju. 26. augustā Latvija pārņēma karaspēka štābu ēku Rīgā, kur tagad ir aizsardzības ministrija. Šajos kadros redzams, ka abas puses paraksta dokumentus par īpašuma nodošanu un pārņemšanu. Tiek noņemts Krievijas karogs un pielikts Latvijas valsts simbols. Augusta pēdējās dienās Zemitānu stacijā tika veidots vilcienas sastāvs, ar kuru aizveda pēdējo Krievijas armijas īpašumu un kaujas tehniku. Šodien no armijas daļas, kas atrodas Rīgā Pērnavas ielā, aizbrauc pēdējā automašīna kolona. Ar to aizbrauc Krievijas armijas militārpersonas ar ģimenes locekļiem. Līdzi tiek ņemts arī kaķis un krēsls, kur, kā teica viens no virsniekiem, viņš ir sēdējis 23 gadus. 31. augustā Krievijas ģenerāļi ieradās pie Latvijas prezidenta. Viņi atnāca paziņot, ka praktiski Krievijas karaspēks ir izvests. Es gan daudz darba, es atceros, bija ar ešalonu komplektēšanu, ar dažādu iekārtu, un daudz iekārtas palika vēl astē. Bet tomēr mūsu Latvijas puses cilvēki, kas par to bija atbildīgi, teica, ka lai tur paliek tie dzelži šādi un tādi. Un bija klāt prezidenta rezidencē bija tās personas, kuras ir atbildīgas no Latvijas puses. Lai tinās, tas sakot, mēs nesāksim tur meklēt pa sīkumiem.
6. vakarā no Rīgas izlidoja Krievijas gaisa spēku lidmašīna, kas aizveda pēdējos Krievijas virsniekus. Bet saskaņā ar līgumu Latvijā palika 23 tūkstoši militāro pensionāru un viņu ģimenes. Atzīstot to, ka tas militāra personas par daudz palika Latvijā, tas jāatzīst. Tas bija kompromiss un uz to mēs gājām. Tad tai pašā laikā tas, kad ko mums Eiropas Savienība vai NATO vai vispārējās valsts solī, tas daudz kārt atsver šo jautājumu, ko mēs runājam par sociālajiem jautājumiem. Tā ir viena no Latvijas uzvarām, diplomātiskajām uzvarām, jo karaspēks bija izvests bez asins izliešanas, teiksim tā, mierīgā ceļā. Pēc atbrīvošanās no svešās armijas, Latvija visus spēkus varēja koncentrēt dalībā Eiropas Savienībā un NATO. Judita Čunka, Latvijas televīzija.